pašai prokuratūrai. Tas tiešām varētu būt viens no saprātīgiem risinājumiem, lai tik liela cilvēku iesaistes ziņā liela lieta varētu tikt izskatīta kaut cik saprātīgos termiņos un kaut kādas saprātīguma prasības ievērojot. Es nezinu, to tiesas veidu, kā ir sadalīts, bet taisnība ir tajā, ko jūs sakat un izskanējušā informācijā, ka tas vienkārši mehāniski noticis. Es domāju, ka mehāniski to lietu dalīt nevarētu, ka tomēr ir jāskatās apsūdzēto personu iesaistes līmenis, viņu savstarpējā, pazīšanās, viņu kopējās darbības konkrētās apsūdzības ietvarā. Vai nebūtu bijis saprātīgi, ka jau prokuratūra uz tiesu sūtot lietu būtu sadalījusi? Jā, godīgi sakot, man pat tiešām izbrīnīja fakts, ka prokuratūra ir izvēlējusies sūtīt viņus visus vienā lietā, neizvērtējot tiešām iespējas sadalīt, jo ir pilnīgi skaidrs, ka prokuratūrai bija jāapzinās, ka faktiski viņi rada grūtības iztiesāšanā. Un arī no apsūdzības uzturēšanas viedokļa, tomēr jāatstās drusciņi valstiski un jādomā, kas notiks ar to lietu tiesā, ka tā vairs nav tikai tiesneša atbildība tomēr. Un es tiešām uzskatu, ka droši vien, ka prokurors pat iespējams pat labāk redzēja to sasaistes pakāpi, jo gal galā jau viņš ir tas, kas virza pierādījumu pārbaudi. Līdz ar to viņš ir tieši tā persona, kas varēja izsvērt, kurus cilvēkus tiesāt pa kurām grupiņām, ja tā var vienkāršot izsakoties teikt. Krāslavas novadā šodien Sēru diena. Cilvēki piemin jaungada nakts traģiskajā autoavārijā.